Re, viss ēters ir te! Kas notika Latvijai liktenīgajā laika posmā starp Molotova-Ribbentropa pakta parakstīšanu 1939. Gada 23. Augustā un mūsu valsts okupāciju 40. Gada 17. Jūnijā? Šim laika nogrieznim padziļināti pievērsies vēsturnieks Aivars Stranga, to aprakstot grāmatā Latvija – neatkarības pēdējais cēliens. Ko par šo laiku, sauktu arī par okupācijas priekšvakaru, varam uzzināt grāmatā. To šorīt Molotova-Ribbentropa noziedzīgā pakta parakstīšanas gadadienā noskaidrosim, jo esam sazinājušies ar autoru, habilitēto vēstures doktoru Aivaru Strangu. Labrīt! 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 Tātad Latvija laikā no šī Molotova-Ribbentropa pakta līdz Latvijas okupācijai, kas plaši ir zināms par šo laiku un kas varbūt tiešām bija nu, tā jau jāvelk laukā, tādam speciālistam, kā jūs padziļināti pievēršoties tam, kā jūs kopumā šo nepārāk garo, bet būtisko nogriezni raksturojat? Nu, tas mums ir ļoti liktenīgs laiks. Šajā laikā ir trīs tādas liktenīgas dienas. Pirmā liktenīgā diena ir tieši šodien, 23. augusts. Tā ir vēsturiska, liktenīga, ļoti ļauna diena, kurā divi tirāni, Staļins un Hitlers, vienojās par Austrumeiropas likteni. Un tālāk sekoja divas dienas, kuras izrietēja no šīs dienas. Tas ir 5. oktobris, 39. gada 5. oktobris, kad mēs kapitulējām, uzskatījām, ka tā tas ir labāk, un ieatļāvām Krievu bāzes izvietot savā teritorijā. Un nākamā diena jau ir 17. jūnijas, kad Krievi izlēma mūs pilnīgi okupēt. Es negribētu apgalvot, ka es atklāju kaut ko ir Hitlera ļoti jaunu. Taču vienā grāmatā, diezgan apjomīgā, 460 lapuses, es izklāstu šos notikumus tādā logiskā secībā, pievēršot uzmanību arī iekšpolitiskām attīstībām mūsu valstī. Piemēram, varbūt lasītājiem būs interesanti arī par Latvijas komunistisko partiju uzzināt. Tur man liekas, ka es kaut ko dodu nedaudz jaunu. Nu, lūk tā. Tā es īsumā varētu teikt. Jā, mazliet varbūt jā, vairāk arī pat ieskicējot, kas ir tie apskatītie vēstures aspekti tieši Latvijas neatkarības pēdējā cēlienā. Nu, varbūt jā, varbūt arī no, tieši no iekšpolitiskās vidas vēl ir kaut kas tāds uzsvēršanas vērts, kas, nu, ko gribas izcelt, par ko esat diezgan droši, ka tādai plašākai sabiedrībai varbūt šis fakts patiesībā nu, nav nemaz tik vispār zināms. Nu, mēs bijām autoritāra valsts. Tobrīd mēs bijām diktatūra. Tā bija Kārļa Ulmaņa diktatūra. Nu, jāsauc lietas īstajā vārdā. Cita lieta, par ko es arī rakstu, ka diez vai mūsu liktenis būtu citādāks, ja mēs būtu demokrātija. Mēs nezinām, kā tieši notiktu mūsu valsts bojājai, ja mēs būtu demokrātija vai ne. Visticamāk, mēs nevarētu novērst šo ļoti ļauno notikumu vai ne, jo arī demokrātiskām valstīm uzbruka Padomju Savienība. Somija bija paraugdemokrāti, un Padomju Savienība viņai uzbruka, un tikai Somu pārcilvēciskā cīņa nodrošināja to, ka Somija izdzīvo. Es apskatu mūsu valsts iekšpolitisko attīstību, Ulmaņa režīmu attīstību vai ne. Es apskatu arī, kādas bija iekšējās etniskās attiecības. Varbūt jauns būs tas vienam otram lasītājam un gandrīz vai līdzīgs mūsdienām. Es pasvītroju to, cik lielu uzmanību Padomju Savienība pievērsa un viņai likās, ka Latvijā tiek apspiestas minoritātes vai ne. Un viņi ļoti daudz īpaši Padomju izlūkdienas ziņoja par to, ka Krievi ir neapmierināti, ka Krievi ir gatavi sacelties. Tātad tā saucamo brālīgo tautu atbrīvošanas tēmu vai ne. Nu, lūk, tā es varētu jums pateikt. Nu, patiesībā sakot, tas, ko jūs minējāt, tas, kas nevienreiz vien ir apspriests par to, cik ļoti nepatīkamas un būtiskas zīmīgas paralēles tā laika Padomi Krievijas un šī laika Krievijas federācijas agresija attiecībā pret savām kaimiņu valstīm mēs šeit varam saskatīt attiecībā uz tā saucamo atbrīvošanas diskursu. Kā jūs teiktu, kas ir tas, ko mēs no šīm paralēlēm, domājot par tā laika okupāciju, ko Padomi Krievija īstenoja, attiecībā uz savām kaimiņu valstīm. Ko mēs varam mācīties, varbūt par noskaņojumu arī domājot, kādam neļauties liekšpolitiski, un tomēr saglabātu šo nu, brīvības, neatkarības bāzi? Nu, redziet, viena lieta, kas ir ļoti svarīga, ir tomēr vienmēr censties teikt patiesību.
tobrīd Latvija ļoti daudz īpaši autoritārā režīma apstākļos ļāvās tādai iedomai, ka mēs esam neitrāla valsts, mūs neviens neaiztiks, ka vadonis par visu ir parūpējies, ka vadonis visu zinās vai ne. Nu, tā bija tāda pašiedoma. Nu, tad vēl viena tāda pašiedoma bija tāda, ka mēs esam neitrāla valsts un mūs neviens neaiztiks vai ne, un mēs kā neitrāla valsts izdzīvosim. Paldies Dievam, no šādas ilūzijas mēs esam atbrīvojušies. Mēs vairs absolūti nedomājam par to, ka neutralitāte varētu nodrošināt mūsu izdzīvošanu. Mēs esam NATO dalību valsts un paldies Dievam, tas nodrošina mūsu izdzīvošanu. Un, protams, prese tobrīd Latvijā nebija brīva, viņa nevarēja rakstīt to, ko viņa domāja vai ne. Tātad vienmēr saglabāt tādu skaitu skatu uz dzīvi, nodrošināt preses brīvību, nodrošināt viedokļu dažādību, vienmēr teikt patiesību vai ne. Nu, daudz jaut, ko mēs zinājām par Molotova-Ribbentropa slepeniem papildu protokoliem, bet neko par to nerakstīja presē vai ne. Tātad saglabāt preses brīvību pilnā mērā, vienmēr informēt, labāk zināt, lai kas nāk ļauns, bet tomēr to zināt un iedzīvotiem to izstāstīt. Nu, lūk, tā es varētu jums pateikt. Liels paldies par šo kontekstualizēšanu, par vēstures posmu kontekstualizēšanu šodienā un arī par grāmatu, kas noteikti daudziem ļaus labāk iepazīt Latvijas valstī liktenīgo posmu starp Molotova-Ribbentropa paktu un okupāciju. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies jums visu labu. Habilitātais vēstures doktors Aivars Stranga un viņa jaunā grāmata Latvija neatkarības pēdējais.